Šīs ir pieci. Trešdien, 9. septembris, 17 minūtes pār pulksteni 8 ir pareizs laiks. Un man ir liels prieks, ka mums ir izdevies 5 rīta studijā noorganizēt randiņu ar pasaules pilsoni, ar pasaules pilsoni Induli Bilzēnu. Labrīt! Labrīt, Induli, jūs šādi piesaka nereiz vienu Latvijas žurnālistu aizvadīto 10-20 gadu laikā par jums runājot. Ko nozīmē pasaules pilsonis? Ko tas nozīmē jūsu? Es nezinu, tas tāds jēziens pieņems, ne? Tā tas... Es esmu iebraucis no ārzemēm, no Frankfurtas pie Mainas. Bet tā ir pasaule, pasauli arī šeit. Tieši tā. Jūs pagājušajā sestdienā piedalījāties vienā no Baltās nakts pasākumiem Deju laikmets, Nacionālajā bibliotekā Deju laikmets un bītu cīņas norisinājās, un pirms tam bija diskusija par DJ kustības vēsturi Latvijā un bijušajās PSRS valstīs. Ja jau bija diskusija, tad noteikti jūs nonācāt arī pie kaut kādiem slēdzieniem. Kā gāja? Kā pagāja šī diskusija? Jā, tā bija, acīm redzot, ļoti patīkami, jo viss bija aplaimot, mēs kādu stundu, pusotru stundu tur diskutējam, tur rādīja tos filmu studijas produkcijas pirmo daļu, tāds materiāls pa mani tas esot, ne? Un reizē mēs diskutējām, kas par vanāk sarunājamies, vienkārši vanāk tā pa latviski sakoties. Nu jā, pa tiem laikiem, pa tiem sākumiem, pa pagājušiem 30 gadiem, sakot, kultūras apmaiņas jautājumos, tieši kontekstā ar muzīku, ar deju muzīku, kur mēs producējam kopš 80. Gadiem, undergroundā, tā sakot, no pirmās 80. Gadu puses Rietumberlīnē, ar manu uzticīgo skolnieku Vestbamu. Un kas ir svarīgākais, kas ir noticis šobrīd atbraucot uz Latviju? Kas ir svarīgākais, kas ir mainījies kopš piemēram 90. Gadu sākuma, kad es atceros jūsu pirmās tās skaļākās vizītes šeit? Kas tur svarīgākais, es nezinu. Varbūt vienkārši fakts, ka vairs nav vajadzīgas vīzes, un kad Latvija iegāja uz dažādos Eiropas kontekstos, tā ir Eiropas savienībā. Vestbams un Īstbams, Roberts Gobziņš, viens no svarīgākajiem skaņdarbiem Latvijas deju mūzikas vēsturē, joprojām piekdienas naktī atskaņojot šo skaņdarbu aka-aka kādā deju klubā, joprojām rokas jaunatnei iet pa gaisu, un joprojām šis ir skaņdarbs, kas ir joprojām dzīves un ne mirkli nav zaudējis savu vitalitāti. Kopš mirkli, kad tas tika ierakstīts. Kā tas toreiz atgadījās? Kā Roberts, jo jūs bijāt vainīgs un atbildīgs pie tā, kā es noprotu, ka Roberts satika Vestbamu? Jā, tā sakot. Es biju atkārtot ielūgts jau 70. Gados uz Rīgu un 80. 86. 87. Es braucu ar video ierakstiem pa mūsu muzīkas produkciju Rietumberlīnē, un es mūsu studijā videografēju, kā Vestbams attīst, mans uzticīgais skolnieks Vestbams attīst DJ tehnikas. Es arī 84. Gadā nopublicēju vienu viņa tādu eseju par to, kas ir, kā DJs kļūst par mākslinieku, kad tas notiek. Ne jau katrs toreiz, tikai dažādās vietās. Rietumberlīnē, Frankfurtē, Antverpenē, Čikāgā, Detroitā un tā tālāk. Un es vedu video ieraksts un rādīju katram, kas gribēja redzēt. Un Jānis Borgs man iepazīstināja nebijuši sajūta restorēšanas darbnīca, Hardī Ledeņ. Hardīs to video redzēja, viņš pats bija diskjokejs, viņš saprata, ap ko tur liet groz. Viņš parādīja to Robertam Gobziņam, Gobziņš arī saprata. Tā mēs vienu brīdi bijām sarīkojuši tādu performance, nebijuši sajauta restaurēšanas darbnīcas performance. Mats Krass studijā te pat ap stūru kaut kur, no Jāņielas tur ap stūru. Un Gobziņš uzstājās, un toreiz spēlēja tās Franciska Bobīna,
tas lents, tā sakot, vai ne, tā lenču mūzika, jo plats bija imports un tās bija, tur bija tā zinām, zināms deficīts, ne? Un lentā varēja ierakstīt, ko gribēja. Tā bija arī. Nu, es, jā, nu to jūs zināsiet, ne, es jau to te nedaru. Es to Rietumu Berlīne un Frankfurtē un tā, tā sauktajā pasaulē, ne? Nu labi, un Gobziņš parādīja, ka viņš izgudrojas kaut ko tādu kā tape art. Viņš tos lentiniekus spēlē un viņš arī pielieto it kā tāds DJ tehnikas, bet viņš nejā plaši atspēlētājiem un mikseri, jo tas viņam nav pieejams tā, jeb respektīvi viņš darbojās diskotēkās ar tām ar tiem lentiniekiem. Ne? Ar tiem lentiniekiem jau var nobraukt gar to uzņemšanas galviņu. Tur, var skračēt, var arī palēnināt, vai ne, tā, ka, un tādus visādus efektus radīt. Vai ne? Nu, to viņš saprat pēc tiem video. Un to viņš, tos viņš pielietoja un parādīja, un to mēs arī ierakstījām kādā, kādā video ierakstā, tur tā, nu, tā studijā, kur mēs bijām, un es to aizvedu uz Rietumu Berlīnu un parādīju savējiem. Un Rietumos tas bija liels brīnums, vai ne, jo kā padomu savienībā ar tādām lentām, tur diskutēkā spēlē un nevis plats, ne, un tā tālāk. Un es es Vesbam prasīju, tu negribu atbraukt uz Rīgu un uzstāties, ne? Jā, viņš piekrīt, viņam ļoti patīk tā, un mēs atbraucam tad, un Hārdijs Lediņš un, un man liekas, Uģis Polis un tā tālāk, viņi zināja, kur, kur to sarīkot, proti tā, tā planetārijā, tā sauktajā Dieva ausī, ne? Toreiz. Un tad tur notika tāda, tāds, tāds sarīkojums, Vesbams uzstājās, Lediņš vēl bija ielūdzis Aksjonovs saksofonists un vēl kādu violnieku un tā tālāk. Un tas tā bija tā pirmā uzstāšanās šeit. Ne? Un tā satikās Roberts ar, ar Vesbām un tālāk, tālāk, tā, tālāk mēs nonācām līdz, līdz, līdz Akai Akai. Skaidrs. 90. Gadu vidū nebez jūsu līdzdalības mums bija iespēja lasīt brīnišķīgu grāmatu par Vesbām. Grāmatu, kurā bija saruna starp, starp Vesbām un šīs grāmatas autori, kur, diemžēl, es esmu... Reinalds Getz. Grāmatu izdevniecību Nordiktā vairs nav nekur pieejama. Es meklēju vakar iespēju to, to kaut kur atrast, tur es arī nezinu, kur tā ir manā... manā apgādā Nordikt, viņiem ir kāda nolikta, viņi patreiz bija ļoti aizņemti, es arī viņiem prasīju, vai viņi nevarētu pāris eksemplārus izvākt arī tam sestdienas notikumam, tā ir sauktajā gaismas pilī bibliotēkā. Un viņiem varbūt tur stāv vēl kādi eksemplāri, ne? Katrā ziņā ir, man ir paziņas vairāk, vai ne, kuriem tā grāmata ir, ne? Jeb, jeb kurā gadījumā es gribēju teikt, ka tā bija ļoti svarīga lasām vēl, lai vispār saprastu arī 90. Gadu kontekstā, kas ir noticis līdz, līdz tam šajā, šajā deju mūzikas vilnī, kas ielauzās, protams, lielā popularitātē Latvijā, arī Latvijā 90. Gadu vidū. Bet ko Vesbams dara 2015. Gadā, starp citu? Sen, nu, jā, nu, viņš, viņam iznāca jaunu grāmatu, viņš atstāst vēl pagājušos 35 gadus tagad, ne? Šo grāmatu te vidus filmu studijas līdzstarniek Viktors Buda taisās plāno to grāmatu pārtulkot un izdot šeit. Aha. Tā varēs izlasīt, ne, ko Vesbams dara. Vai viņš vēl joprojām arī uzstājās? Nu jā, protams, viņu ielūdz, viņš uzstājās internacionāli. Aha, tā kā ļoti iespējams, ka mēs viņu vēl kādu reizi arī ieraudzīsim, ieraudzīsim šeit Latvijā un Rīgā. Viņš te bija kaut kad pirms pāris mēnešiem. Tiešām? Un uzstājās, jā, kā es saku, tieši tā. Pirms šis gads ir Hārdija Lediņa gads, kurā mēs atceramies Hārdiju. Man Hārdijs palicis atmiņā ir kā vienmēr smēķējo šonkolis, kurš no diskotēkas izies ārā, ārā pēdējais un nedod Dievs, kāds mēģinās uzsākt ar Hārdiju sarunu. Vismaz viņa dzīves nogalē, tā nebija laba ideja, viņš bija mākslinieks pats par sevi un pārvaldīja skaņu plašu atskaņotājus vai kompaktdisku atskaņotājus, pie kuriem viņš stāvēja. Kā jūs atceraties Hārdiju un kas ir jūsu spilgtākā atmiņa? Jā, nu, es viņu toreiz, kā jau es minēju, ne, caur Jānu Borgu, un tad nebijuši sajūti restorēšanas darbnīcas, Hārdijs Lediņš, Jūris Boiko, Iman Žodžiks, mēs satikamies, aprunājamies, viņi man ielūdz gājienā uz Bolderāju kārtējā, un mēs gājam uz Bolderāju, un tur rīkojam visādas akcijas no diviem rītā līdz desmitiem aptuventā, ne.
tā kā mēs mākslinieci sadarbojamies. Tad, kad mēs rīkojam valžu āboliņu izstādi šeit Rīgā, respektīvi tie draugi ielūdz rīkot valžu āboliņu izstādi, Rīgas draugi, ne? To piemiņas izstādi, tā sakot Rīgā, tad atbrauc man tie kuratori no Neue Gesellschaft für Bildende Kunst, tādā mākslas savienība Rietumberlīnē. Viņiem ļoti patika viss tā lieta, tā atvēršana, tā mākslas muzejā, tur tas viss tas notikums, viss tā dokumentācija. Un tad izdevās viņiem pastāstīt, vai ne, ja viņām, tās bija divas meitenes, pastāstīt, kas kādi te visādi mākslinieki, un vadāt viņus pa studijām un iepazīstināt ar no māksliniekiem no Alicis Seta. Beigās bija tāds 20, apmēram aptuveni 26 mākslinieku sastāvs, kur darbs izstādīja Rietumberlīnē. To starpā nebijuši sajūta restaurēšanas darbnīca. Tad NGBK Barbara Štrak pagādāja Hārdijam stipendiju un Olegam arī nu, Laganovskim, kāds Laganovskis sauc priekšvārdā. Jūs neziniet? Diemžēl nē. Nē. Leonārds Laganovskis. Un, bet tas jautājums bija drīzāk tāds, vai jums ir kādas pilkt atmiņa kopā ar Hārdiju, kāds piedzīvojums, piemēram, Vācijā, no sadzīves? Nu jā, nu mēs tikamies reiz preizē, tā kā es saku, tā mēs tur performējām, tā ir Marts Krass studijā, mēs gājām uz Bolderāju, kad Hārdijs bija Rietumberlīne, tas bija 90. Gadu sākumā, tai laikā es biju Ņujorkā, Frankfurtē un daudz Itālijā ar profesionāliem iemesliem. Aha. Tā kā es to īsti nevaru pateikt, kā tur Berlīnē. Pēdējais jautājums, ko es vēlos jums jautāt, pēc visiem šiem gadiem, kas ir pavadīti elektroniskajā muzikā, kas jūsuprāt ir visu laiku vislabākā elektroniskās mūzikas kompozīcija vai dziesma vai visu laiku vislabākais disko gabals? Nu, man jāsaka tā. Tas ir Members of Mayday, Sonic Empire, jo pa to man izsniedza Vācijas fonoindustrijas uzdevumā to platīnu prēmiju, ko es sev tūlīt pakārvies klavierēm, ka es no rīta tad ceļos. Tas ir pirmais, ko es daru, es tā pāris tāds Thelonious Monk, Jazz Tames, Bebop, Cool Jazz, John Lewis, Parker, Miles Davis un tā tālāk tādas uzspēlēju kaut ko, tā lai dabūtu to dienas harmoniju, kaut kā tā saskaņotība, ne tā dienu no rīta tūlīt uzspēlē. Aha. Un tad tur es skatos uz šo prēmiju, un es tas ir tas labākais. Okay, kas ir nākotnē? Kas ir nākamie plāni? Kas par nākamiem plāniem? Aizbraukt uz Vāciju. Kas ir, nu, teiksim, tuvāko gadu? Es esmu seniors tagad, ne? Es tā pārāk daudz nekustos, ne? Ja man ielūdz, es aizēju, ne? Es klubos nelienu, ne? Ja man ielūdz, tā es aizēju, ne? Ja pa manīm gādā, tā es aizēju, ne? Ja elektroniskajā mūzikā, kas notiks tuvāko 50 gadu laikā? Jums ir vīzija? Jāsaka tā, kas notic tuvāk pagājušos 85 gadu laikā, jo tāda elektroniskā mūzika jau 30. Gados pielietoja tādas zināmas, vismaz konceptuāli un teorētiski, Pērs Šefērs Parīzes apgaismošanai un izskandināšanai vai varbūt futuristu teorētiķis Rusolo, kas tādu mūzīkas mašīnu bija izgudrojis. Jā, nu to mēs redzēsim, kas notiks. To es neparedzu. Ne? Varbūt tas jau patreiz notiek, un mums pilnīgi pagājas garām, kad tas jau iet labu laiku. Ne? Tāpēc, ka mēs esam pārāk aizņemti ar kaut kādām citām lietām. Tas gan. Members of Mayday un Sonic Empire arī mūsu raidījumā šajā rītā, noslēdzot sarunu ar Indulu Bilzēnu. Indulu, mīļš, paldies, ka atnācāt šorīt ar mums papļāpat. Jā, paldies par ielūgumu. Visu labu! Tu klausies 5 LV.